Jau 4. gadu Jūrmala aicina visus mākslas mīļotājus apmeklēt vairākas izstādes bienāles Marīna 2023 laikā. Laikmetu satikšanos, darbu dažādību un konkursa laureātu darbus uz Jūrmalu devās aplūkot mūsu kolēģi Lāsma Neulāne. Un pār visu spīd saule trejkrāsaina. Drīz zila, drīz zaļa, drīz sarkana. Tā reiz rakstījusi Aspāzī, un ar šādu moto tiek iekrāsots mākslas bienāles Marīna 2023 izstādes. Jūrmala jau 4. Reizi uzņem māksliniekus un viņu konkursa darbus. Šogad tēma – ūdens dievam uz pleciem. Mēs aicinājām māksliniekus pievērsties tādai personīgai attieksmei pret jūru, varbūt mazliet kādam mītiskam stāstam vai kādam neparastam notikumam pie jūras. Un, jā, mums bija arī balvas tradicionāli profesionālo mākslinieku konkurencē. Galveno balvu saņēma gleznotāja Ingrīda Ibane, bet studentu kategorijā šoreiz mēs balvu dalījām uz pusēm. Tie ir divi jaunie tēlnieki, Bruss Kalniņš un Roberts Bāliņš, un viņi abi iegūst iespēju nākamajā gadā rīkot personāla izstādes Jūrmalas muzejā. Šogad bienālē pirmo reizi ir aicināti piedalīties arī ne tikai gleznotāji, bet mākslinieki, kuri strādā citos medijos, tādēļ mums ir tēlniecības objekti, keramika, stikls, tekstila darbi, un ir arī liela izmēra darbi un objekti, kuri galvenokārt ir apskatāmi Jūrmalas brīvdabas muzejā, un tad ir viens ļoti interesants objekts Dubultu pludmalē. Tas ir Kirila Panteļējeva tāds spoguļu objekts ar nosaukumu Jūra zeme debesis. Izstādes tēma šogad bija saistīta ar mitoloģiju, atsauce arī uz bērnības atmiņām, mistiskām sajūtām, kas piedzīvotas bērnībā. Un šajā kontekstā man likās tuvu atainot bērnību pie jūras, un tādā veidā man veidojās darbs Smilšu kūkas, kas ir ne tikai varbūt tāda tieša nozīme, bet tā jau ir tāda cilvēka tālākā attīstības ceļš, kā veidot savu dzīvi tālāk, spēlēties pa dzīvi un caur rotaļām atrast arī dažādus veidus, kā dzīvot priecīgi un daudzkrāsaini. Bienāles izstāžu klāstu papildina arī klasiskās latviešu mākslas izstāde, kurai dots nosaukums Sapnis par aizjūru. Pirmskara paaudzes mākslinieks sapņo par neaizsniedzamiem horizontiem, mēģina pieskarties mistiskajam un eksotiskajam. Šie te mākslas darbi, viņi varbūt liekas, ka tie ir nejauši savākti, bet īstenībā tā nav, jo šeit izstādes veidošanā piedalās tātad ne tikai Jūrmalas muzejs ar saviem darbiem, bet arī ļoti daudzi Latvijas muzeji. Tas ir Romānas Sutes un Natālijas Aleksandrs Beļcevs muzejs, kā arī Tuku Mākas muzejs, kā arī Elijas Ģedeta muzejs. Saudas muzejs, kas ir Rozentāla, teiksim, darbu glabātājs. Priekš izstādes laikam atklājām īstas pērles no Prandes kolekcijas un izcēlām tieši Niklaus Trunki. Bienāles izstādes, kas norisinās 7 vietās, var aplūkot visu vasaru. Līdz 3. septembrim var piedalīties izlozē, var kopā ar ģimenēm apmeklējot visas izstādes vietas, izpildīt uzdevumus un piepildīt ceļojumu karti un arī saņemt balvas. Aktivitātes ir dažādas un ik katras apmeklētājs ir aicināts līdzdarboties māksliniekiem, veidot savus mākslas izteiksmes veidus, iepazīt dažādus vides objektus. Lai gan šobrīd saule nelutina mūs, mēs varam atnākt uz šejieni, paņemt spogulīti un mēģināt noķert saules zaķīti, sazināties ar kādu pretēji un varbūt mēs saules zaķīti pretī kādam citam debesīs. Tā kā droši nākam un mēģinam. Lāsma Neulāne, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.